Sveiciens visiem futbola faniem šajā lieliskajā dienā, šajā lieliskajā piekdienā. Silts laiks, futbols atgriežas arī Latvijā, atgriežas arī nedēļas nogalē pasaulē, bet šodien nedaudz vairāk par Latvijas futbolu parunāsimies. Aizmugurē arī mums Jedefis Alberts Treniņš, bērni trenējās, tā kā Latvijā futbols arī nedaudz aug, bet šodien ne par bērnu futbolu. Šodien vairāk par futbolu, kas skar tieši augstāko elites līgu, jeb Latvijas futbola virslīgu. Šodien divi pāri, ļoti viens aizraujošs pāris no nesenajiem rezultātiem šajā Latvijas futbola virslīgā. Liepāja tiksies pret Jelgavu. Liepāja, kurai izdevās, gribētu teikt, tā izdevās ziemā izdarīt sarežģītāko noturēt Jāni Kaunieku. Jā, kaut gan Jānim trauma un ar traumātu spēlētāju reti, kurš grib, protams, ņemt, bet tomēr tāpat manā uzturē Jānis Kaunieks šobrīd varētu būt Latvijā viens no tādiem perspektīvākiem spēlētājiem. Tiesa gan izdevās Liepājai viņu noturēt sev un pirmās šīs divas spēles neveiksmīgas un piedzīvot divi zaudējumi. Tā kā šobrīd Liepājas komandai ir 0 punkti, tabulas apakšgalā. Pretim nāk komanda Jelgava. Jelgava gan nospēlēs 3 spēles, bet viena spēle arī uzvarēs un uzvarēja Ventspilu. Uzvarēs Ventspilu. Komanda pagājušajā gadā ļoti daudz cīnījās ar to, lai saprastu, kādu stilu vēlas spēlēt Marians Pahars. Komanda tāpat arī cīnījās ar šiem te rezultātiem, kuri ilgtermiņā bija ļoti, ļoti slikti, līdz ar to komandas atmosfēra bija ļoti gaužām slikta arī tieši uz sezonas nogriezni. Šīs divas komandas var iezīmēt tālāko sezonu. Jelgavu pieņemsim. Ja zaudē šajā spēlē, tad jau 4 spēlēs izcīnīt vienu uzvaru, jā, pret Ventspilu, bet 3 zaudē. Bet attiecīgi ietiek uzvarēts, tad jau atkal. Tad atkal tā bilance ir patīkama un atkal var mēģināt šo te sezonu turpināt uz labas nots. Turpretim Liepājai. Šī ir ļoti, ļoti svarīga spēle, jo ja šo spēli neizdosies uzvarēt, tad attiecīgi jau būs ļoti sarežģīti atkal izlīs no šīs te bedres. Bet, protams, nekas vēl nav beidzies, arī ja šī spēle tiks zaudēta, bet, ja tomēr gribas cīnīties pret tādiem flagmaņiem, par kuriem arī parunāsim RFS, kur ir pastiprinājušies kā ar tiem izlases spēlētājiem, tad tomēr katri punkti arī šis sākums ir ļoti, ļoti svarīgs un sezonas nogriezni to mēs varēsim redzēt. Tomēr Liepāja pagājušā sezona, jā, iekļuva Eiroklausos, bet nebija tā labākā. Tā kā šodien, es domāju, Liepāja tikai viens prātā, tā ir uzvara pret Jelgavu. Ja mēs skatāmies uz otru pusi, otrā pusē tiksies RFS pret Metu. Metai visi zaudējumi trijās spēlēs, bet otrā pusē RFS trijās spēlēs 3 uzvaras. Tā kā divas pilnībā dažādas komandas, viena zaudējusi visu, ko varējusi, otrs uzvarējusi visu, ko varējusi, un šobrīd iet divas dažādas ceļus. Bet Meta cerēs likt krāju priekšā, vai šobrīd tas izdosies, man prognozes, ka tas neizdosies. Tomēr pavarot Metas spēles un zinot arī tos arī pagājušo sezonu skatoties, tie Metas punkti nāca sezonas vidusdaļā. Sezonas sākums un sezonas šīta beigdaļa bija visneveiksmīgākā. Un manuprāt, tas ir ar bieži vien skatāms uz to, kad lielām komandām ir Eirokausi, kaut kāds varbūt tās fiziskās sagatavotas kritums, bet Metai tā sezona ir diezgan līdzvērtīga visā garumā. Bet, protams, šodien jebkurā gadījumā Meta cīnīsies par uzvaru, bet neticu šodien es Metas uzvaru RFS līdzīgi kā pagājušo gadu iesākuši ļoti labi. Atceriesimies pagājušo gadu jau gandrīz mēs principā jau jūnijā teicām viss, RFS varam kronēt par čempioniem, divas spēļu aprise bija aizvadījuši un jau bez maz vai viss varam likt medaļas kaklā. Bet beigās lielisks nomainās treners Rīgai, nāk Skripnieks, kurš gan Rīga jau sen ir pamets un attiecīgi jau sezonas beiga daļa pagājušajā gadā virslīgā bija lieliski. Un RFS, protams, atkal ļoti, ļoti neapmierināti. Bet skatīsimies, kā būs šogad RFS izdosies vai neizdosies. Protams, vēl ļoti agrīni, lai par to runātu, bet katrā gadījumā RFS noteikti par to cīnīsies. Lai viņi, kā jau tomēr daudz ir smīgņāts izlases bāzes klubs, kur ļoti daudz ir izlases spēlētāji, tomēr spēlē, būtu tas kaus jāapceļ ar tām finansēm, ar to, ko viņi liek komandā, būtu jāapceļ. Jo Rīga to izdarīja, RFS pagaidām tas nav izdevies. Tā kā futbola virslīga neizpaliek. Turpina savu ceļu un Latvijas futbols arī turpina ceļu. Nedaudz pieskāršos Premjerlīgā, šo ļoti svarīga spēle Liverpoolai, spēle pret Southamptonu, pret komandu, kuru ir izdevies uzvarēt pēdējās tikšanās reizēs 8-0 ir bilance, kopš pēdējās reizes, kad iesisti vārti no Southamptons puses, līdz ar to 8 pēc kārtas tikai Liverpools vārti, plus 3 uzvaras pēc kārtas Anglijas Premjerlīgā.
ļoti atbildīgs mačs no tāda viedokļa, ka City minus papēžiem, Liverpoolē arī, protams, Liverpoolē galvās sēž šis te mačs ar City pret Manchester United derbijs, bet nevar uz to paļauties, Liverpoolē arī jāuzvar viss, kas nāk pa ceļam, un pēc tam jau jācer, ka City kaut kur paklubs. Ļoti aizraujuši mums būs Premier League beigas, tā kā katra spēle šobrīd, kur spēlēs gan Liverpool, gan City, un, protams, arī nākamās komandas, un arī no izkrišanas zonas skatoties Cardiff vēl cīnās, lai palaistu. Uz izskrišanu varbūt kādu citu komandu arī būs ļoti aizraujuši. Tā kā šodien sakojam, principā, Latvijas futbola virslīgai ļoti aktīvi un vakarā arī, protams, 2010. TV Play Sports kanālā būs vērojams Southampton pret Liverpool. Arī droši varēsiet klausīties mani un Ilver Kosnikēviš, mani kolēģi. Paldies, ka šodien pieslēdzēties sodu laukumam un neaizmirsiet piesakot arī 1.1 TV Facebook lapā, lai redzat arī jaunākos jaunumus Facebookā, tāpat arī esam YouTubeā, Twitterī un Instagramā. Tā kā sakojiet 1.1 TV, paldies, visu labu!